Pirms 5 gadiem Latvijā stājās spēkā kārtība, ka visiem uzņēmumiem jāatklāj to patiesie labumu guvēji jeb cilvēki, kur ir īpašnieku ķēdes galā un uzņēmumu kontrolē. Tā bija daļa no finanšu sistēmas sakārtošanas, lai pasaulē pierādītu, ka Latvija nav naudas atmazgāšanas zeme. Viens piemērs. Pagājušajā nedēļā raidījumā stāstījām par Stradiņu universitātes dalību uzņēmumā Nukleārās medicīnas centrs. Centra lielākais īpašnieks ir cita Latvijā reģistrēta firma, taču tā savukārt pieder vēl kādai firmai Kiprā. Pirms reformas šeit publiskās pēdas arī beigtos, taču patieso labumu guvēju regulējumu dēļ, jebkuram uzņēmumu reģistra mājaslapā skaidri redzams, ka īpašnieku ķēdes galā un tātad kontrolētājs ir Krievijas uzņēmējs Jevgēņijs Tugolūkovs. Regulējums bija soli priekšā pārējai Eiropai. Eiropas komisija līdzīgu normu iekļāva naudas atmazgāšanas novēršanas direktīvā 2018. Gadā. Un līdz ar to arī citas Eiropas Savienības dalībvalstis pakāpeniski sāka atvērt piekļuvi informācijai par uzņēmumu faktiskajiem īpašniekiem. Tomēr tagad situācija būtiski mainījusies. Luksemburgā uzņēmumu reģistrs saņēma pieteikumus no personām, kas gribēja savu statusu slēpt, minot gan personīgo drošību, gan tiesības uz privātu. Lietu nonāca Eiropas Savienības tiesā, kas novembrī lēma, ka īpašnieku datu publiska pieejamība reģistrā tiešām ir pretrunā ar pamatiesībām uz privātumu. Šis spriedums ir tiešām priecīgas ziņas visiem naudas atmazgātājiem, visiem korupcijas atbalstītājiem un korupcijas ieguvējiem, jo pirmajā dienā pēc šī sprieduma Austrija aizslēdz savus reģistrus, Kipra aizslēdz savus reģistrus, Luksemburga aizslēdz savus reģistrus. Spriedums izsaucis nevalstisko organizāciju un mediju bažas, ka tas kaitēs cīņā pret korupciju un netīrās naudas aprite Eiropas Savienībā. Latvijas žurnālistu asociācija pēc sprieduma aicinājusi vismaz Latvijā atklātības līmeni nesamazināt. Latvijā visi ir aizmirsuši kādreiz, cik skandalos bija Latvija Energo 3 miljonu lietu, jo tolēk tas bija liels notikums. Jau tur bija offshore ķēdes. Pēc tam mums tas ir noticis katrā korupcijas gadījumā. Mums ir bieži slēpti īpašnieki citās jurisdikcijās. Kāpēc mums to būtu jāļauj vēlreiz? Zvērināts advokāts Edgars Pastars arī uzsver, ka īpaši būtiska publiska piekļuva faktisko īpašnieku datiem ir pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā. Reģistrs kopā ar citiem datiem palīdz uzņēmumiem ātri pārliecināties, ka darījumu partneris nav saistīts ar kādu sankcionētu personu. Ja mums nebūtu bijis šī PLG reģistra atklātā, un mums ir gan arī 3 vai 4 tūkstoši Krievijas, Baltkrievijas uzņēmumu, kuriem ir saistnieši, saikni ar šīm valstīm. Es nezinu, kā Latvijas uzņēmēji būtu spējīgi ievērot sankcijas tajā brīdī, kad sākās karš Ukrainā. Arī uzņēmumu reģistrs norāda, ka patieso labuma guvēju dati šobrīd ir ļoti pieprasīti tieši sankciju dēļ. Patreiz jebkuram komersantam, kurš slēdz darījumus un skatās, lai nenokļūtu problēmās ar to, ka viņi sadarbojas ar sankcionātām personām, ir ļoti svarīgi šo informāciju saņemt. Un šis ceļš praktiski vienīgais ir saņemot šo informāciju no uzņēmumu reģistra. Uzņēmumu reģistra galvenā valsts notāra vietnieks Sandis Karelis izsakās, ka tiesas spriedums Eiropā ir sacēlis vētru. Katra valsts tagad cenšas saprast, kā spriedumu interpretēt. Latvijas iestādes uzreiz pēc sprieduma lēma, ka pagaidām datu pieejamību nesašaurinās. Tieslietu ministrija uzsver, ka Latvijas likuma panti, kas liek uzņēmumu faktiskos īpašniekus atklāt, nebalstās tikai uz tiesas atcelto direktīvas normu. Latvijas pamatojums ir senāks un plašāks. Nepieciešamība padarīt caurspiedīgāku uzņēmēju darbības vidi kā tādu, uzticamību finanšu un darījumu sektoram, lai tādā veidā stiprinātu arī pārliecību, ka tu vari ieraudzīt, kas aiz tava darījuma partneri patiešām stāv un ka tādā veidā mēs varam stiprināt šo uzņēmēju darbības vidi. Tajā pašā laikā īstais izvērtējums, kā Latvijas spriedums skars, vēl ir priekšā. Tiesa izteikusi atziņas par īpašnieku tiesībām uz privātumu, kuras Latvijai ir saistošas. Tāpēc nav izslēgts, ka piekļuva datiem nākotnē tomēr būs jāsašaurina. Tas arī varētu ietekmēt nākamo reformu plānus. Vasarā aizējošā Saima lēma atklātības kursu turpināt un ar grozījumiem komerclikumā uzdeva savus īpašniekus, no nākamā gada vidus atklāt arī akciju sabiedrībām, kas līdz šim akcionārus drīkstēja slēpt. Tieslietu ministrijas pārstāve Zēle norāda, ka pagaidām neredzot riskus, ka no tā būtu jāatkāpjas, tomēr viņa uzsver, ka izvērtējums vēl nav veikts.
Tieslietu ministrija tagad apkopos iestāžu viedokļus un lems, vai nepieciešami kādi grozījumi, piemēram, vai par piekļuvu īpašnieku datiem prasīt pamatojumu, kas tad uzņēmumu reģistram būtu katru reizi jāizvērtē. Tas nozīmē lielāku birokrātisko slogu gan uzņēmumiem, gan pašam uzņēmumu reģistram. Protams, ka tas ir administratīvs resurss, jo kādam tātad šīs pieprasījums ir jāvērtē, un jāizlem, ir vai nav pamazdot šo informāciju. Tas ir viens, nu, visdrīzākais tas arī tad attiecīgi sadārdzina jautājums, vai tā, vai tad par to informācijas saņemšanu tālāk tad būtu iekasējuma nodava, vai savukārt tas no budžeta līdzekļiem tiek finansēts. Nu, viens ir izmaksas, un, protams, arī laiks, tas automātiski nozīmē to. Cik ilgi izvērtējums par sprieduma ietekmi varētu tapt, Tieslietu ministrijas pārstāve Olga Zēle aplēst nevēlējās. Vienlaiks viņa uzsver, ka jautājuma aktualitāte liek pasteikties. Tikmēr šonedēļ amatā ieceltā Tieslietu ministra Inese Lībiņa-Egnere no jaunās vienotības par spriedumu saka, gan atklātība, gan privātums ir ļoti svarīgas pamattiesības, kuras katrā Eiropas Savienības valstī jārespektē. Viņa sola meklēt balansu, kas ļautu līdzšinējo atklātību saglabāt. Noteikti Latvijas interese ir būt atklātai. Mēs esam ļoti daudz ieguvuši no šī regulējuma, manuprāt, mūsu ekonomika ir ieguvusi no tā regulējuma. Un mēs meklēsim veidus, kā to tiesiski nostiprināt, saglabāt, ja vērtējuma rezultātā tiks secināts, kā regulējums ir jāgroza.